Re, viss ēters ir te! Iekšzemes koprodukta tendences un ko tā sola nākamajiem Latvijas budžetiem ietekmēs arī nākamās Latvijas valdības darbu. Pat labam nobeigumam tuvojas darbs pie topošās valdības deklarācijas. Partijas strādā vairākās darba grupās un šodien varētu tikt veikti pēdējie precizējumi, lai nākamnedēļ ar topošās valdības deklarāciju iepazīstinātu arī sociālos partnerus. Politiķi, kuri piedalās deklarācijas rakstīšanā, uzsver, ka 90% darba jau paveikts. Šobrīd ir kādas 14 darba grupas, kuras raksta savas sadaļas, kas vairāk vai mazāk kopē ministriju funkciju griezumus, bet viņas arī daudz jautājumu horizontāli, līdz ar to ir tēmas, kuras atkārtojās vai kuras raksta divās darba grupās vai pat trijās kopā. Un tādēļ ir pārsvaru koordinācijas centra darbinieku atbūtni, kuri tātad izķer šīs paralēlismas, jeb atkārtošanās un mēģina savietot atbilstoši vienā vietā. Tā kā viņš ir ne tikai tehnisks process, bet arī politisks process. Šis darbs šobrīd izskatās, ka tuvojās tai beigu stadijai, kā tas bija iecerēts, kā to ieplānojas, ir premjera amata kandidāts pēc tā plāna, kā tas bija iecerēts. Un tamdēļ šobrīd teikt, ka šis uzdevums izskatās, ka jā, šonadēļ tiks pabeigts. Un jaunā nedēļā tiešām būs jau apspriežams dokuments ar sabiedrību, ar partneriem, ar nevalstiskām organizācijām. Balsojums par jaunās valdības apstiprināšanu Saeimā gaidāms nedēļā pēc 12. decembra. Tā šorīt rīta panorāmā prognozēja premjera amatam nominētais Krišāns Kariņš.